RFS futbolistu uzdevums Liepājā Daugavas stadionā pret Grobiņu bija elementārs. Lai nodrošinātu sev čempionu laurus, viņiem pietika arī ar neizšķirtu. Tomēr ļoti vējainos laikapstākļos un pretinieku laukumā RFS ar tādu pieticību nesamierinājās. Lai arī rīdzniekiem piederēja liels teritoriāls pārsvars, reāla izdevība nebija tik daudz, jo pirmo no tām ar skaistu tālsitienu izmantoja Roberts Savaļnieks, kurš 20. Minūtē panāca 1-0. Puslaika otrajā daļā kādā no pretuzbrukumiem Grobiņas klubs ar vēja piepalīdzību trāpīja pa vārtu pārlikni. Otrā puslaika sākumā bīstami sita Jānis Ikaunieks, bet tad pēc Savaļnieka pārkāpuma savā soda laukumā mājinieki ieguva tiesības uz 11 metru soda sitienu. Diemžēl kapteinis Andris Krušātins sita pāri vārtiem. 20 minūtes pirms spēles beigām RFS izdevās labs uzbrukums, ko rezultatīvi noslēdza Cedrics Kuādio, rīdznieku pārsvaru dubultojot. Vairāk vārti netika gūti, un RFS svinēja vērtīgu uzvaru pār Grobiņas vienību ar 2-0, kas nodrošināja kāroto čempionu titulu vienu kārtu pirms turnīra beigām. Emocijas vēl saldākas, jo paši visu izdarījām līdz galam, un nebija jāgaida ne no viena nekāda brīnuma. Un, tiešām čaļi super vienkārši, nospēlējām visu sezonas garumā ļoti stabili un pelnījām. Var teikt, te un komandai šī ir ideāla gan visu sezonu. Viennozīmīgi. Mums bija mērķis Magic season, viss grupā, kaus un virslīgi vinēt, un tas arī mums izdevās. Nezinu, šogad tieši, man liekas, tā izlēma, ka tā prezidents bija uzdevums Magic season uztaisīt, un tas mums arī izdevās, neskatoties ne uz ko tur. RFS futbolisti par Latvijas čempioniem kļuva trešo reizi un otro gadu pēc kārtas. Ņemot vērā to, ka RFS tikko izcīnīja arī Latvijas kausu un turpina spēlēt UEFA Eiropas līgā, tā patiešām klubam ir izvērtusies par ideālo sezonu.